Jau vairākus gadus tiek lemts, ko iesākt ar bijušo kopmītņu ēku 18. novembra ielā 43. Risinājums ir atrasts šī gada pašvaldības budžetā paredzēti līdzekļi tās nojaukšanai, lai nākotnē šeit uzbūvētu māju ar pašvaldības dzīvokļiem dažādu nozaru speciālistiem. Celtne bija nodota eksploatācijā 1970. Gadā un vairāk nekā 50 gadu laikā nav piedzīvojusi nevienu kapitālo remontu. Kādreiz atradās kopmītnes pēc tam ēka vairākus gadus stāvēja tukša un neapsaimniekota, degradējot apkārtējo vidi pašā pilsētas centrā. 2017. Gadā to izpirka dome. Pašvaldībā uzreiz nolēma veikt tehnisko apsekošanu, lai noteikti, vai šo ēku būs iespējams renovēt un izmantot viņu, vai no tomēr pēc tehniskā stāvokļa tas būs nojaucama. Pēc tehniskas apsekošanas ir secināms, ka minēto ēku būs lietderīgi nojaukt un uzbūvēt jauno. Un pat cik minēta ēka iepriekš nebija apkurināta, nav iespējams veikt energo audītu un energo sertifikāciju. Līdz ar to nebūs iespējams piesaistīt Eiropas finansējumu. Vairāk nekā 10 gados, kamēr ēka stāvēja bez logiem, durvīm un apkuras, tai nodarīts ļoti liels kaitējums. Līdztekos Lietavām un saliem visu šo laiku to postījuši arī bezpajumtnieki, kas te bija sarīkojuši vairākus ugunsgrēkus. Atjaunošana prasītu milzīgus ieguldījumus. Uz šo brīdi ir sagatavota tehniskā specifikācija projektēšanas darbiem un būvdarbiem ēkas nojaukšanai. Iepriekš tika skatīts variants ar stāvvietas iekārtošanu nojauktā grausta vietā, taču ņemot vērā pieaugošo pieprasījumu pēc pašvaldības dzīvokļiem no medicīnas, būvniecības un citu nozaru speciālistu puses, daudzi no kuriem jau ir uzsākuši vai tuvākajos gados uzsāks darbu Daugavpilī, šobrīd tiek plānots izbūvēt šeit dzīvojamo māju. Paredzēts, ka būvniecībai un dzīvojamā fonda paplašināšanai tiks piesaistīts arī valsts finansējums. Patiešām žēl, ka vēsture aizies, bet mums jāiet tālāk, jāskatās nākotnē un es ceru, ka pēc kāda laika mēs uzbūvēsim jauno ēku un cilvēki, kuri dzīvo šeit, pateiks mums, ka pašvaldībai paldies, ka mēs attīstam un sakārtojam šo teritoriju un attīstam mūsu pilsētu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.